Pašās mārta beigās eksploatācijā Rīgā nodots Sarkandaugavas pārvads pāri dzelzceļa līnijai Rīgas Kulte, un satiksmei to plānots atvērt vēl pirms lieldienām. Tikmēr Rīgas mērs Mārtiņš Staķis iepriekš atzina, jārēķinās, ka Rīga šogad būs pamatīgi uzrakta. Kādi ceļa infrastruktūras objekti ir priekšplānā pat labāk, un ko sevi ietvers ceļa sakārtošanas programma galvaspilsētā šajā gadā? Par to turpmākajās minūtēs saruna ar Rīgas vicemēru Vilni Ķirsi. Labrīt. Labrīt. Ja, lai arī vakar tomēr vēl lūkojāmies aiz logu un sniga sniegs, jāteica, ka tomēr Rīgā galvaspilsētā sniegs ir nokusis. Kāda aina ir vai arī šogad sniegs nokusis kopā ar ceļu? Nu, tad pagājušo rudeni vasaru mēs veicām Rīgas ielas skanēšanu pirmo reizi, kas parāda tādus objektīvus datus. Un tie dati, nu, diemžēl nav iepriecinoši, to jau, protams, ar acu var redzēt, bet izmērām tātad pirmās, otrās kategorijas ielas, 10% no ielu laukuma, jā, tātad ir sliktā stāvoklī būtu jānomaina. Un ja mēs runājam par trešās kategorijas ielām, par mazākām ieliņām, tad tā jau ir vesela trešdaļa. Nu, tātad sumāri tie būtu tātad tuvu faktiski 200 kilometriem ielu, kur segums būtu jānomaina. Nu, lūk, un tad mūsu plāns, šis te Rīgas ielu kapitāla remonta plāns, proti, lai mēs sasniegtu robežu, pie kuras mēs atjaunojam ātrāk nekā tas ielu segums sabrūk, mums būtu jātērē šai pozīcijai 45 miljonu gadā. Tas ir pēc šodienas cenām. Šogad mūsu mērķis tātad ir puse, ja, 22,5 miljoni, bet tas tāpat ir, nu, ļoti daudz reižu vairāk nekā tas ir noticis iepriekšējos gados, kas arī ir tā problēmas seks, jo ceļi ir jāremontē katru gadu kaut kāds noteikts apjoms. Pretējā gadījumā to var dažas gadus varbūt nedarīt un kāds varbūt to nepamanīs, ja, bet vienā brīdī iestājas sabrukums, kāds pēc būtības ir šobrīd. Bet tas būs tāds tiešām kapitāls pamatīgs remonts, ka ielas segums stāvēs vairāku gadu garumā, nevis nokusīs nākam pavasarī. Jā, tātad kāpēc tas segums nokūst, ja tā mēs varam teikt? Jā, tad katram asfalta segumam ir savs derīguma termiņš. Tie ir aptuveni 10 gadi. Jā. Pēc 10 gadiem viņš ir jānoņem nost un jāuzklāj pa jaunam. Jā. Tas segums, kas tur nokūst ar sniegu, viņš tur stāv 15, 20 ir pat no padomju laikiem, kas stāv. Jā. Nu, protams, ka viņš, tā, kad, ja mums kurps saplīst pēc pusgada, mēs nesam atpakaļ uz veikalu, bet ja pēc 10 gadiem, nu, droši vien loģiski viņas ir saplīsuši. Jā. Tā kā, nu, tas ir loģisks iznākums. Gadiem neveiktām investīcijām, un es īstenībā riskēšu apgalvot, ka nekad Rīgā tā īsti tas punkts, pie kura tas sabrukums notiek lēnāk nekā atjaunošana, nekad nav bijis sasniegts. Jūs sakāt, ka būtu nepieciešams 45 miljoni gadā, lai problēmu risinātu, nu, pat labāk iezīmējā 22,5 miljonus šim gadam, bet ja būtu šie 45 miljoni gadā, kurā gadā mēs varētu runāt, ka situācija tiešām uzlabojas? Jā, nu tā tad, lai pilnu ciklu izietu, tie būtu 10 gadi, lai jebkura Rīgas iela būtu sagaidījusi šo te jauno asfaltu. Bet, nu, sākt, protams, ar galvenajām ielām, nu, es teiktu, pēc kādiem 5 gadiem būtu tāds jau ļoti manāms uzlabojums. Pirmie lielie darbi būs uz kurām ielām? Nu, uz galvenajām, protams, kur iet sabiedriskais transports, ja, uz šīm tā pirmās, otrās kategorijas ielām. Šogad tā būs Ulmeņa gatve pie lidostas, tad ir Čiekurkalna otrā līnija, kur izskatās briesmīgi ap dziesmu svētku norises vietām, ja, lai svētkas netraucētu ap objektiem, kurus plānots pabeigt šogad. Ja, Austrumu maģistrāle, Brasas tiltu un šiem objektiem. Vai ir kāda plāna, kas attiec arī uz Brīvības ielu? Tur arī jau sāk arvien bēdīgāk iezīmēties ainu. Jā, šis ir tas stāsts, ka Brīvības ielā asfalta segums, ja nemaldos, ir 2015. Gadā laikam uzklāts, jā, nu, tad jau tuvojās tas termiņš, tie 10 gadi, varbūt pat intensīvākām ielām, tas pat ir nedaudz mazāk, piemēram, Zviedrijā. Šāda operācija uz A-klases ielām ceļiem veic reizes 7 gados. Jā. Varbūt atceraties, pirms kādiem gadiem 5 bija, ka uz Via Baltikas pie Lielastas arī šķietami jaunu asfaltu frezē nost, un cilvēki teica, kas notiek, tur tak vēl labs asfalts. Jā, skaidrs, ka uzturēšanas darbi ir plaisas, ļoti svarīgi. Tas ir jādara laicīgi. Jā, kaut kādā ziņā, protams, arī jautājums par to vispār. Nu, mēs redzam tos kadrus, kur ir bedrīšu remonts, cik kvalitatīvi tiek šis remonts veids tādā veidā, jo apdrošinātāji, piemēram, saka, nu, ka pavasarī tiks saņemts visvairāk kasko pieteikumu par autobojām tieši iebraucot bedrēs un lielākā daļa tieši Rīgā. Nu, tie ir tehnoloģiski ziemā nemaz tos darbus labāk nevar veikt. Jā, jo ir, lai veiktu darbus labi, tad ir vajadzīgs savs laiks, vajadzīgi vismaz
maz plus 5 grādi gan dienā, gan naktī. Ja. Tāds faktiski ir aprīlis, maijs sākot. Ja. Un ziemā arī neražo so karsto asfaltu, kurš ir labāks. Tāpēc ziemā nākās to darīt ar augsto asfaltu. Un tas augstais asfalts viņš nestāv ilgi. Tas ir tāds tikai izlāpīšanās no situācijas, lai nav galīgi slikti. Sarkandaugavas pārvads pāri dzelzceļa līnijai Rīgas Kulta beidzot ar pamatīgu kavēšanos ir nodots eksploatācijai, jo pagājušā gada beigās tur bija gan slogošana, gan viskaut kas. Kāpēc tad tik ļoti ilga aizķeršanās, līdz ar to arī lielāka sastrēguma pilsētā? Nē, es teiktu, ka nav pamatīga aizkavēšanās. Tā lieta ir tāda, ka mēs... 4 mēneši ir diezgan daudz. Nē, mēs bijām plānojuši un cerējuši, ka mums izdosies šo te pārvadu sākt lietot jau pabeigšanas brīdī un paralēli nodot eksploatāciju. No, transporta būvas drīkst eksploatēt arī nenodotas eksploatācija. Pretējā gadījumā, ja remontētu šosei, mēs nevarētu, nezinu, uz Liepā aizbraukt. Aizķeršanās bija ar to, kurš seks, teiksim, zaudējums brīdī jau šajā posmā notiktu kādas problēmas uz tiltu, piemēram, nezinu, apgāstos kādu mašīnu vai sabojātu, ja, kamēr nav nodots eksploatācijā, tas ir uz būvnieka atbildības, un viņam bija grūtības nokārtot apdrošināšanu, lai šo izdarītu. Tāpēc nācās sagaidīt šo nodošanas eksploatācijā faktu, bet nu, tas ir normāls process, ja, jebkurai būvei. Un, nu, tā bija varbūt mūsu labā griba, ko mēs centāmies ātrāk šo pārvadu nodot sabiedrībai, bet tas jebkurā gadījumā bija apsteidzot notikums. Jā, nu skaidrs, ka Sarkandaugavas pārvads ir tāds nozīmīgs, būtisks posms satiksmē kopumā. Kas notiek ar Brasas tiltu un Brasas tiltu remontdarbiem? Brasas tilta darbi, es teiktu nevis remontdarbi, bet jauna tilta būvniecības darbi jā, notiek pilnā sparā. To noteikti arī katrs, kurš brauc garām, redz. Ja. Nu, šobrīd darbi iet pēc tāda plāna, ka uz dziesmu svētkiem jūnija beigās tiktu palaista tramvaju kustība, bet pats tilts tad būtu nu, šogad vēlāk, droši vien rudenī. Nebūs atkal tāda pati situācija, ka tagad mēs jau pieredzējām būvnieks neuzņems atbildību par iespējamiem negadījumiem un netiek nodotas eksploatācijā. Redziet, kur ir tā Rīgā, protams, ir daudz riska faktoru būvēt. Ja? Tas pats Brasas tilts, piemēram, atrada 130 apbedījumus, ja? Kur uzreiz nākās apturēt darbus, ja? Izpētīt, pārabedīt, cieņpilni. Tāpat var atrast piesārņojumu, var atrast kaut kādas vēsturiskas lietas, kuras jāizpēt un tā tālāk. Ja. Protams, nekad galvu ķīlā likt nevar, bet šobrīd ir kā tā fāze, kad ka varētu atrast kaut ko, kas ir nezināms. Nu, tā kā, es jau jums pa citu lietu jautāju. Es jums jautāju, vai nebūs tāds pats precedents kā ar Sarkandaugavas pārvadu? Nē, redziet, mums līgumā ar būvniekiem ir paredzēts, ka šī tramvaja kustība ir jānodrošina. Ja, par to nav jautājumu. Un šeit nav kur sprukt ja, tādā ziņā. Kurā datumā, kurš ir noliktas datums, kad atvērs tramvaja kustībai Brasas tiltu? Īsti pirms Jāņiem ir plānots šo te tad nepastāv iespēja, ka, piemēram, dalībnieki, dziesmu svēku vai skatītāji nevarēs nokļūt ar tramvaju uz svētkiem? Nē, nu, mums ir jebkurā gadījumā gan plāns B, gan plāns C. Kas tad ir šis plāns B un C? Nu, tā ir tie ir citi transporta veidi. Jā. Tie ir gan autobusi, gan arī vilciens būs speciāls dziesmu svēku, speciāls dziesmu svētku maršruts. Jā. Tā kā jebkurā gadījumā uz svētki norisi cilvēki tiks, ja, bet nu, šobrīd ejam primāri uz A variantu, ja, un mēs regulāri braucam pārbaudam, ja, bijām vēl pagājušu piekdienu. Ja, tā kā, nu, šobrīd iet uz to, kad būs tramvajs. Starp citu, vai skanējot ielas, tika skanēti arī gājēji celiņi? Nē, šī programmatūra... Tātad par to jums tikai... nekādas informācijas nav? Nu, ir informācija, kur ir balstīta uz citiem avotiem. Uz cilvēku novērojumiem un sūdzībām? Nu, pārsvarā sūdzības, jā, bet arī, protams, departamentu cilvēku šo te kontroli. Jo viena no tām sūdzībām ir par Basteikalnu. Tur celiņš pamatīgi sabojāts un Basteikalns pats vecrīgas sirds, var teikt, turisti ļoti arī iecienīts un iemīļots objekts. Daudziem turistiem patīk uzkāpt tur augšā. Un šogad Rīgas, starp citu, gaida tiešām daudz turistus, bet pieejamā informācija liecina, ka plāno to remontēt tikai nākamgad. Cik tad tur lieli remontdarbi, cik daudz naudas un vai tiešām nevarēja šogad? Nu jā, mums jāsadala tomēr tā problēma daļās. Jā. Mums ir ielas jā, un pie ielām ietus un ir parki ar saviem celiņiem. Jā. Par to mums rūp uzņemās viss, kas notiek parkos Rīgas meži. Jā. Es noteikti
nodošu un apjautāšos par to, bet tas ir tā kā tāds nedaudz atsevišķs stāsts. Citā departamentā. Jā, un vēl nedaudz fonā redzējām arī elektros kreiriteņus. Un tā interesanti, ka Parīzē svētdien notikušajā referendumā atbalstīts ierosinājums Francijas galvaspilsētā aizliegt elektriskos kreiriteņu nomu. Nu, varbūt Rīga var kļūt par mazo Parīzi un arī kādu nu, tādu stingrāku regulējumu attiecināt uz elektros kreiriteņu braucēju. Nav tā, ka tikko sāksies sezona, bet vēl nesāksies sezonā, jau bija laikam 14 cietušie, kā valsts policija vakar arī. Un mētājs zālienos. Jā, un teiksim, ko darīt? Kā vēl kontrolēt vairāk? Jā, nu tad problēma es noteikti gribētu būt jau gribējuši jau sen kontrolēt, ierobežot noteikti vietas, kur viņas var atstāt, kā atstāt sodīt, ja, par to nepildīšanu. Bet šobrīd likums pašvaldībām neļauj šajā jomā nedz pašvaldības policijai sodīt, nedz arī pašvaldībai, teiksim, izdot saistošos noteikumus, kurā to visu noregulē. Vai Rīga par to runā ar pašvaldību lietu ministriju? Jā, Rīga ar to, par to jau runā jau, es teiktu, vismaz gadu. Jā, un tad šobrīd tas ir izkustējies, Saimā ir vaļā ceļu satiksmes likums, kurā arī Rīga aktīvi piedalās diskusijās un pārliecina. Jā. Nu, deputāti, es domāju, ir dzirdoši arī, tā skaitā Parīzes piemēra, nu, nav jūtams sentiments par to, ka vajadzētu aizliegt, jā, bet par to, ka ierobežot gan. Nu, es domāju, ka mēs nonāksim pie rezultāta, ka Rīgai būs tiesības izdot, pateikt, kur tātad šiem skrētējiem kādā jāstā, pārvietot viņus, ja viņi ir nomētāti, piemēram, un cits šīs darbības. Tā skaitā sodīt arī. Nu, agresīvs, pārgalvīgs braucējs. Jā, nolūkosim, vai Saeimas deputāti ieklausīsies. Un, protams, ka darba daudz šajā gadā gaidāms galvaspilsētā. Ir runājumi par ceļu infrastruktūru. Noteikti visiem satiksmes dalībniekiem jābūt arī piesardzīgiem un saprotošiem. Jā, un es domāju, ļoti daudz, protams, tur rīkšas par to, lai attiecībos brasu tiltu tomēr plāns A izdotos, kā plānots. Paldies, Lērpa, paldies. Rīgas vicemērs šorīt pie mums.